Re, viss ēters ir te! Ārvalstīs divām lielām nelegālo migrantu grupām izdevies ielausties Polijā no Baltkrievijas. Vairāk 10 migranti sagrāvuši robežu žogu pie Krinku un Bielavežas ciemiem un šķērsoja robežu. Tādas ir ziņas aģentūrās šobrīd pieejamas, bet Polijā atrodas mūsu kolēģa Odita Krenberga un jau to daļu arī viņai jautāsim plašāk. Labrīt, Odita! Labrīt! Jā, labrīt, kolēģi, labrīt! Nu, tātad, kā mēs zinām, jau pirmdien bija vairāki tādi mēģinājumi tikt pāri šai robežai vardarbīgā veidā. Un vakardiena visumā pagāja ļoti mierīgi, var teikt, nekādu īpašu incidentu nebija. Un tad parādījās informācija, ka šīm divām migrantu grupām, visai lielām, gan nav, netiek nosaukts, cik tās ir lielas, bet tās ir spējušas tomēr izlausties cauri. Šim te žogam, kas ir izvietots pie Polijas robežas, tas ir tāds dzeloņš tiepļu žogs, sagāst šos žogu posmus un kaut kādai daļai arī netiek nosaucts cik lielai, ir izdevies tomēr aizbēgt, bet pārējie ir nogādāti atpakaļ, nu tātad Baltkrievijas pusē, kur arī viņi, no kurienes viņi arī nāca. Tātad, nu, var saprast arī noteikti šo cilvēku izmisumu, kas tur šobrīd atrodas tajos mežos, kas ir posmā starp Baltkrieviju un Poliju, jo jau divas naktis vismaz viņi pavada tur augstumā. Un šajos diezgan briesmīgajos apstākļos, par kuriem arī netiek ziņots, un žurnālistiem nav iespēja saņemt šo informāciju, kādā tieši stāvoklī ir šī cilvēka, vai viņiem vispār ir ko ēst un dzert, un kā viņi spēja tur izturēt. Kā tiek uzskatīts šeit Polijas pusē, tad Baltkrievijas varas iestādes ir viņiem acīm redzot solījušas, ka viņi varēs iekļūt Eiropas Savienībā, ka viņi spēs to izdarīt, kaut kā uzmundrina viņš arī to darīt. Un arī, nu, nelaiž viņus arī atpakaļ, īpaši Minskas virzienā, tur viņš tā kā piespiests tajā joslā. Un Polijas prezidents Mateušs Morawieckis vaino šajā visā Krievijas līderu Vladimiru Putinu, kurš šīs vispirmām kārtām, un Morawieckis norāda arī, ka Baltkrievija un Aleksandrs Lukašenko ir tikai izpildītājs, bet sponsors sēž Maskavā, un tas ir Putins, un tā Polijas premjers ir izteicies Polijas parlamenta deputātiem. Odita, saka lūdzu, vai ir iznācis tev aprunāties arī ar vietējiem iedzīvotājiem, ar poļiem, kā viņi jūtās, ko viņi domā par visiem šiem notikumiem? Jā, mēs diezgan lielu laiku esam pavadījuši sarunās cilvēkiem, kas šeit pārvietojas, gan mēģina šajā pierobežas zonā, doties uz citiem robežu punktiem, lai tiktu vispār pāri Baltkrievijas pusē, arī ierodas no tās puses. Un vispār jāsaka, ka pārsvarā tas iedzīvotāju noskaņojums ir tāds, ka ir tāda diezgan liela vienprātība par to, ka Polijas valdība tomēr rīkojas pareizi, ka visiem spēkiem cenšas nepieļaut šo migrantu iekļūšanu valstī, jo lai arī starp šiem cilvēkiem varētu būt arī tādi, kam bēgļu status patiešām pienāktos, tomēr robežas forsēšana šādā veidā ar spēku un nelikumīga rīcība nav veids, kā risināt šo problēmu, un šādus gadījumus nedrīkst pieļaut. Ko situācija tiešām ir ārkārtīgi sarežģīta, tā ir arī saspringta, un mēs turpināsim sekot līdzi tam, kas norisinās uz Baltkrievijas Polijas robežas. Mēs gaidīsim arī, protams, tavas reportāžas dienas gaitā. Paldies par aktuālo informāciju šobrīd. Paldies. Paldies. Paldies jums, kolēģi. Tā bija mūsu kolēģe Odita Krenberga.